Cēsvēnes pils, kas ir viena no dižākajām Latvijas kultūrvēsturiskajām pērlēm, ar oktobra vidu tiks slēgta uz jumta rekonstrukcijas un restaurācijas darbiem. Pateicoties Cēsvēnes novada domei un muzeja speciālistes Daigas Matrozes neizsīkstošajai deksmei un iniciatīvai, ik pa solim pils atdzimst maksimāli autentiskā veidolā, vienlaikus cīnoties arī ar 2002. Gada ugunsgrēka sekām. Jau šobrīd pils kompleksā tiek īstenoti vairāki projekti. Esam pabeiguši ap divu rietumu terašu vēlvju gleznojumu konservāciju. Šos darbus veica restaurātoru vecmeistari Zinīda Grīnfelde, restaurātoru Līga Jansone. Un otrais projekts ar Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekcijas atbalstu ir pieņemamās telpas logu un durvju restaurācija. Šobrīd logi un durvju komplekts atrodas Latvijas amatniecības kameras meistara Aivara Meškaza darbnīcā Rundālē, un jau oktobrī tiek paredzēta to atgriešanās pilī autentiskā veidolā. Līdz tek uz tam turpinās arī mūziķu telpas restaurācija, kurai pienākusi ceturtā māksliniecisko gleznojumu rekonstrukcijas kārta. Tātad jau kaut kas skaists ar dažādām krāsām. Un arī šos darbus veiks Gunārs un Zinīda Grīnfeldi, restaurātori, vecmeistari, kuri jau šeit vairāk kā 3 gadus, vienu daļu no vasaras velta Cēsvēnes pils atdzimšanai. Vērienīgi darbi ar līderu programmas un pašvaldības līdzfinansējumu notiek arī Muižas staļļos, kur līdz gada beigām plānota pašvaldībai piederošās jumta daļas nomaiņa aptuveni 150 tūkstoši eiro apjomā. Protams, šādā jumta restaurācijā atklājas neparedzēti darbi, kaut kas sapuvis un ir jādomā, kā ar to tik galā. Bet katrā ziņā rezultāts būs smuks, skatāms, baudāms, un šī ēka būs vizuāli no ārpuses sakārtota. Savukārt jau ar oktobra vidu aizsāksies vairāk kā miljons eiro vērts Cēsvēnes, Alūksnes, Gulbenes un Smiltenes pašvaldības sadarbības projekts Gaismas ceļš cauri gadsimtiem, kā ietveros tiks atjaunota pašas pils jumta vidusdaļa. Visi jumti pilī ir kopš ugunsgrēka atjaunoti pa ziemu, tagad atkal sanāk, ka pa ziemu, kaut gan tur tas termiņš ir apmēram gads līdz nākošā gada beigām, tas būtu jāizdara. Tur ir paredzēts atjaunot visu pārsegumu virs otrā stāva, jumta konstrukciju, jumta segumu un akmens kalumus, kas ir gājuši bojā ugunsgrēka laikā. Un arī dažādos periodos vēl varbūt pirms tam un starplaikos. Līdz šim jau veiktie jumta atjaunošanas darbi finansēti no pašvaldības aizņēmumu un arī ziedotāju līdzekļiem. Un arī šobrīd tik viens tiek aicināts iesaistīties pils atdzimšanā, apmeklējot labdarības koncertu, kas jau šīs nedēļas nogalē notiks Cēsvēnes Lutarāņu baznīcā. Tur piedalīsies arī Latvijas izdevniecību jauktais koris Burtnieks ar diriģentu Egilu Lipšānu, kuram ir arī diezgan pamatīgas saiknes ar Cēsvēni. Un savu labo gribu ir izteicis arī mūziķis Valters Friedenbergs, ar kuru jau šeit vairāk gadu garumā mēs šeit tiekamies Cēsvēnē koncertā Tev tūmā. Labdarības koncertam, kura iniciators ir Madonas Pūtēja orķestra diriģents Andrejs Cepītis, atsaukušies vairāk 80 mūziķi. Visi koncerta laikā savāktie ziedojumi tiks novirzīti Cēsvēnes pils mūziķu telpas restaurācijai.